Re, viss ēters ir te! Saeimas deputāti šodien turpināja izskatīt ar nākamā gada valsts budžetu saistītos likumprojektus un nolēma no 2023. Gada palielināt atalgojumu virknei valsts augstāko amatpersonu un daļai pašvaldību deputātu. Grozījumi paredz noteikt mēneša algas līmeni valsts pārvaldē līdz 80% no privātajā sektorā maksātās algas, stāsta Madara Līcīte. Valsts pārvaldē iecerēts mazināt atlīdzības mainīgo daļu, prēmijas un piemaksas. Piemaksas varēs sasniegt ne vairāk kā 30% no mēneša algas. Virknei augstāko amatpersonu palielinās mēneša algai piemērojamo koeficientu. Tā rezultātā pieaugs valsts prezidenta, Saeimas priekšsēdētāja, premjera un citu amatpersonu atalgojums. Pret grozījumiem iestājās opozīcija. Te mēs nenoverojam kaut kā brīvprātīgu trūkumu. Vai cilvēku trūkumu, kas vēlas kļūst par deputātiem, vēlas kļūst par ministriem. Lemt jautājumu par atalgojuma paaugstināšanu pašlaik nav īstais ne laiks, ne vieta. Pastīties, cik šobrīd saņem visi policijas darbinieki, īpaši tiem, kas fiziski strādā maiņu darbu, pastīties tiešām, cik saņem pedagogi, mediķi, un pastāmies, kāds ir viņiem šis pielikums. Saskaņā ar grozījumiem no 2023. Gada valsts prezidenta atalgojums no pašreizējiem 5960 eiro pieaugs līdz aptuveni 7600 eiro mēnesī. Atalgojuma pieaugums aptuveni par trešdaļu plānots ministriem, kur alga kāps no aptuveni 5000 eiro līdz 6700 eiro. Ar grozījumiem paredzēts 20% apmērā no noteiktās mēneša algas sekt reprezentācijas izdevumus valsts prezidentam, premjeram un Saeimas priekšsēdētājam. Vispār reprezentācijas izdevumi augstā ranga amatpersonā ir lieka un nevajadzīga parādība. Debatēs Saeimā galvenokārt piedalījās tikai opozīcija, kura pārmet, ka šī ir viena no retajām reizēm, kad budžetu pieņemšanai līdzi nesako valdības ministri. Neviens šo budžetu neaizstāv, kolēģi. Tā izskaitā šos priekšlikumus, un tas, manuprāt, kaut kādā veidā aicina kolēģis apdomāties to, kādu signālu mēs raidām sabiedrībai. Valsts augstākā amatpersonu algu pieaugumam 2023. Gada budžetā būs vajadzīgi papildu 6,44 miljonu eiro, bet 2024. Gadā 6,85 miljonu eiro. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.